Latvijā šobrīd ir kopumā 5 bankas, kurām tiek veikts maksātnespējas process. 2 gadījumā Baltic International Bank un PNB bankas vēl nav apritējis 5 gadu termiņš kopš to likvidācijas sākuma. Un tas ir zīmīgi banku bijušajiem noguldītājiem. Pēc 5 gadiem tie noguldītāji, kuriem bija iespēja saņemt savu garantēto atlaidzību, bet kaut kādu iemeslu dēļ neizņēmām un neatnāca saņemt šo garantēto atlaidzību, zaudē tiesības uz garantēto atlaidzību. Šādu izmaksu Latvijā nodrošina no noguldījumu garantiju fonda, kas ir kā drošības spilvens, ja kādai finanšu iestādē rodas problēmas. Lai no tām neciestu klients, katram bankas vai krājaizdevu sabiedrības noguldītājam ir tiesības no tā saņemt līdz 100 000 eiro no sava noguldītā. Fondu ar saviem līdzekļiem uztur pašas finanšu iestādes, tur veicot ikgadējus maksājumus, un pēc tam, atgūstot līdzekļus, maksātnespējīgās bankas naudu ieskaita atpakaļ fondā. Sabrūkot Baltic International Bank, noguldījumu garantiju fondā uz brīdi bijis mazāk līdzekļu, tomēr tagad situācija stabilizējusies, norāda Latvijas bankā. Baltic International Bank klientiem garantētajās atlīdzībās izmaksāti ap 39,6 miljoniem eiro, un pēc bankas maksātnespējas administrators teiktā, kredītiestādei nav problēma ar naudas atmaksāšanu atpakaļ fondā. Šobrīd var teikt, ka tā atmaksa notiek, un lielākā daļa ir atmaksāta. Tas, kas ir palicis, tas ir tas regulārais, kas ir papildus iesniedz šos pieteikumus garantēto atlīdzību sekšanai, un tas arī tiek atmaksāts. Krietni atšķirīga situācija otrai bankai, kur šobrīd klienti vēl var pieteikties garantētajām atlīdzībām. PNB bankas bijušajiem noguldītājiem no fonda atmaksāti 266 miljoni eiro. Un, lai gan atlīdzību fonds kreditoru sarakstā ir pats pirmais, banka atpakaļ fondā pat laban ieskaitījusi 166 miljonus. Ir kaut kāda daļa, kas šobrīd mums vienkārši, teiksim tā, stāv kontos kā rezerve iespējamiem noziedzīgi iegūt līdzekļu konfiskācijas gadījumiem, kas iet tātad faktiski vēl pa priekšu arī šim te garantiju fondam. Ir kaut kāda rezerve, kas tiek turēta pašiem procesa izdevumiem kā tādiem. Tomēr būtiskākais ir līdzekļu atgūšanas iespējas. Gan Baltic International Bank, gan PNB maksātnespējas administratori min, ka viena no problēmām šajā ziņā ir fakts, ka daļa aktīvu arestēti. PNB gadījumā situāciju pasliktina arī tas, ka apmēram 1/3 neatgūto bankas aktīvu atrodas agresoru valstī Krievijā. Papildus tam jau, kad iepriekš mums uz visu pārdošanu ir jāskatās arī par šiem noziedzīgi iegūtām līdzekļiem. Šī normatīvā visi jāizpilda un jāveic ļoti cītīgi šo pircēju pārbaude. Sākoties karām, tas padarīja vēl krietni sarežģītāk. Papildus tam krietni mazākā vērtībā, bet daļa PNB piederošo nekustamo īpašumu atrodas arī Ukrainā, un interesi pēc tiem kara dēļ esot zema. Krišs Kārs, Mārts Jurgensonsingss, Graudiņš, Latvijas Televīzija.